Nu, tā, mīļie, dodamies tālāk. Un mūsu piektā tēma, ko piedāvājam apskatīt kopīgi, atcerēties, kā tad mēs iepazināmies viens ar otru. Jā, katrs individuāli paskatās Jā, atcer. šodien šādā formātā, Jā, mēs esam vai ne? attālināti. Jā, šodien šādā Nomainīsimies. formātā, jā, bet tas nekas. Mhm. Jā, tā mēs Tad, arī. nu jā, tad šīs dienas tēma īstenībā nav nemaz tik sarežģīta. Tā ir vienkārša. Viss, kas jums būs jādara, uzreiz sāksim ar mājas darbu. Jā, sitīsim pasolu uzreiz. Tad viss, kas jums ir jādara, jums vajadzēs pagremdēties atmiņās. Abiem kopā atcerēties, kā bija tad, kad iepazināties. Kas bija tas, kas pamudināja sākt vispār runāt, kas bija tas, kas pamudināja iepazīt otru tuvāk, kas bija tās sarunas, kas tajā laikā aizgāja, teiksim tā, kas bija viegls, kas padevās, un paskatieties, varbūt tās kaut kas no tām sarunām arī tagad ir, varbūt kaut kas no tām sarunām, kas bija tad agrāk vieglas, tagad vairs nav. Jā, tad jāpagremdējās atmiņās, jāparunā vienam ar otru un jāsaprot, kas tad bija tas, kāpēc jūs izvēlējāties to partneri. Jā, jo tur iespējams atradīsiet arī tādas vērtīgas lietas, kas varbūt šodien atkal noderēs, ja kas bija tās vērtības, kas tajā otrā tik ļoti saistīja, jeb kas ir tas, kas šobrīd varbūt jau ir pamainījies, tad bija, tagad nav, atkarībā cik ilgi ir jau šīs attiecības, ja, vai kam ir bijušas jau, vai jau ir pārtraukušas un pagaidām nav attiecība, ja kas ir bijis tas, kas vienmēr piesaistīja. Un tādā brīdī, ja liekas, ka kaut kas ir pamainījies, ir ļoti svarīgi, nu, aptuveni saprast, kas ir tas mirklis, kurā kaut kas pamainījās, un ne tas, kā patīk, kā ir šobrīd. Kas bijis par cēloni, iemeslu, indikātoru, no kuras puses. Bieži vien jauns cikls ir parādās dzīvē, tad, kad piedzimst bērni. Nu, tā ir pilnīgi cita dzīve, bet to mēs arī mums citu tēmu būs parunāsim. Ja, bet tas arī ir viens tāds milzīgs moments, kas var izmainīt daudz ko. Pēkšņi parādās tādas īpašības, izpausmes, ko jūs pat sapņos, kas nav rādījies, ja, bet tur ir visādas saistības, saistībā arī, protams, ar veselību, ar hormoniem, vēl visu kaut ko, bet ne tikai. Bet tas ir tāds tiešām tas ir pilnīgi cikls, kur parasti bieži vien saka, nu jā, un kad bērni piedzima, la. Bet ja bērnu nav, un tāpat tās arī var būt, kad ir citi kaut kādi cikli, vai ir kaut kāds jau laika nogrieznis, kad ir kaut kas citādāks, vai ir kaut kāda jau rutīna iegājusies. Un sevišķi nav runāts vai darīts, nu, var sakot, var būt visādi. Tā kā kas ir tas, kas kaut kādā brīdī, nu, tas sajūtas, kad pilnīgi var sajust apakaļ vēderā, varbūt tos tauriņus, kā tur bija toreiz. Ja mēs arī pēc tam pareflektēsim ar Andi kopā, katrs atsevišķi, kā mēs atceramies, kā mēs iepazināmies, kā bija, vai tur uz pirmo acu skatienu pilnīgi, wow, kaut kas tāds, vai tas pakāpeniski izauga, ja katram var būt citādāk. Un, tas ir interesants stāsts, interesants. Varbūt kādu bildi atradīsiet, kādi jūs tur bijāt jaunāki vai citādāki. Ja? Mēs tam citu arī kaut ko uzmeklēsim, pēc tam refleksijā, es domāju, padalīsimies, nu tā, lai jautrāk. Bet katrā ziņā svarīgi nodefinēt, jā, ja bija iespēja par kaut ko parunāt, kas bija tās tēmas. Un vai šodien viņas ir līdzīgas, vai šodien viņas vispār pēkšņi pazudušas, kāpēc pirms tam gribējās stundām ilgi runāt, kāpēc šobrīd vairs negribās, vai nav aktuāli, vai viss ir izrunāts, vai tiešām viss ir izrunāts, vai tiešām rutīna ir ikdienas rutīna ņēmusi tādu tā kā prioritāru kaut kādu svarīgu vietu, lomu, laiku, nekā pabūšana kopā vai jā, padalīšanās dažādās tēmās. Tā kā tas ir ļoti būtiski, jo tas laiks var iedot, hei, bet reku bija. Jo citreiz ir tā, ka mēs esam tā aizskrējuši uz priekšu, jau gadi pagājuši, un liekas, ne mūžam, viņš taču tāds nav, vai viņi taču tur tā, viņi tur tas. Pēc tam to sāc skatīt filmu apakaļ, bet tas taču bija, bet reku reāli bija. Un tu tā, bet kā, bet kur pazuda, kas pazuda, ja? Jo, nu jā, tas tā pieredzes, sevišķi ir bijuši vairākas attiecību pieredzes, tur viss kaut kas var pēc tam samaisīties kopā, jā, un tas arī atstāja savu nospiedumu, protams, bet ir svarīgi saprast, kā to, jo šī ir tāds, tā kā, šis tas ingredients priekš tās dzirksts vēlāk, lai mēs saprotam katrs, kā mēs varam to dzirksti kaut kādā brīdī uzjumdīt, un šeit slēpjas daļa no šīm sastāvdaļām, ko vajadzēs pēc tam vēlāk izmantot.
Jā, tā kā noteikti pagremdēties atmiņās nenāks par sliktu. Tās vienmēr pārsvarā, sevišķi, ja pāri ir kopā, nu tās vienmēr būs labas un pozitīvas atmiņas. Un kam tad dzīvē ir par daudz pozitīvā? Jā, atceramies, kā jutāmies tad, un varbūt tās mazās atmiņas palīdzēs arī tagad piešķilt to uguntiņu, atcerēties, ai, bet tu tik forši tad izskaties. Es nesaku, ka tagad neizskaties, tagad izskaties vēl foršāk, bet toreiz bija tik forši, un tur tas un tā, un tad atceries, mēs aizgājām tur, un mēs aizgājām to, izdarījām to, un pamēģināt, varbūt tās iet soli tālāk un aprakstīt arī savas sajūtas. Ne tikai pagremdēties atmiņās, bet pamēģināt atcerēties, kādas bija tās sajūtas, kā jūs jutāties. Jo pastāv diezgan liela iespēja, ka jūs īstenībā nemaz neesat par šo te runājuši, neesat atklājuši, kā tad bija, kā jūs jutāties tajā brīdī. Ja? Viss ir, jūs vienkārši kaut kā esat nonākuši līdz šim stāvoklim, nodzīvojuši kopā tik, cik jūs esat, bet neesat nekad tā pacēluši apakaļ, kā tad bija, kādas bija tās sajūtas un cik īstenībā bija forši, un ka īstenībā tagad arī viss ir forši, un atceroties šo, tas var arī palīdzēt balstīt arī turpmākās attiecības. Nu, tālāk, tā kā tāda interesanta tēma. Mājas darbs ir skaidrs. Ja? Es domāju, šeit būs patīkamāka nots nekā iepriekšējās, kur bija jāiedziļinās, tagad jādomā, kaut kas tur jāmēģina izcelt ārā. Viņš tā kā tāds svaigais gaiss ienācis, ja tagad viņš tā kā mierīgāk, foršāk, un vajadzētu tam visam arī būt vieglāk. Un, ja reiz esat projām kopā, vai arī tie, kas ir pagaidām pauzē un ir bijuši pirms tam pieredzes, arī tomēr tie brīži, kad tie satikšanās brīži var izvērtēt savu, cik ļoti tas bija tā patiesi, atklāti, vai arī rozā brilles un tam līdzīgi. Katram mums ir bijuši rozā brilles, saka, dieniņās, man liekas, ja ir bijuši vairākas attiecības stadijas, ja tas var, pieredzes noteikti, ka viņas ir bijušas, jā, un tas ir normāli, tas ir kaut kāds tikai posms, tikai cikls, bet tad sako nākamie, jo viņi ir vismaz 5, bet tā mums ir cita tēma atkal par šiem cikliem dažādiem, kurus vajadzētu vērts atpazīt un neiesēsties, neaizsēdēties pa ilgu kaut kādā no fāzēm, bet tomēr, lai tā evolūcija izaugsme tā kā aug un viss notiekās, jā. Mums arī būs interesanti, ko padalīties. Es jau tā, tikai runāju par šo, man jau var tāds, tad jau atmiņas jau jumdīja un visādas sīkas niansītas. Un, jā, kā Andris teica, kad var kaut ko atcerēties, kas ir bijis un kā īstenībā mēs pat nesen kaut ko runājam. Man liekas, tu pat teici pa smaržu, tu kaut ko pa smaržu, kaut ko tu teici, tā pa smaržu, tāda kā toreiz. Es nezinu, kaut kas mums tur uzjumdījās kaut kad nesen un bija tāds foršs Jā, laiks. jā. Tu man devi buču, un es sajūtu to pašu, tavu smaržiņu, ja, kas tev ir, tā kā uzreiz atceries, tā kā toreiz, forši. Ka tad ir kaut kas nāca līdzi, kas nepazūd. Jā, vai tas ir, teiksim, kaut kāds ir tās ziepes vai kaut kas tam līdzīgs, kaut kāds tas tieši aromātiņš bija, kas tev vienmēr ir līdzi un pavada, un tad tāds, forši. Jā. Par ziepēm. Par ziepēm? Es gribu no tevis. Bērnu, jā, ziepītis, jā, Ziepītis. jociņ. Jā, es gribu no tevis bērnu. Dārgā, esmu satriekts. Ziepītis. Bērnu ziepītis. Jā, bērnu ziepītis, jā. Tāds Īstenībā, un bērnišķīgs šie jociņš, mazie bet... momenti, ka mēs atceramies tādas mazās kaut kādas tēzītes, frāzītes momentus, un mēs īstenībā viņus izmantojam ik pa laikam ikdienā. Mums tā kā uzjumdījumi, pēc tam kaut kāda ikdienas sadzīves tas moments, tas, jā, un tad šitā te atkal viena otru tā pārsniedz, mēs es jau zinu, kas tas ir, jā, tad tā kā, un atkal uzjumdījās tas, viņš tā kā spēka moments arī strādā, vai, teiksim, citreiz kaut kāda dusmiņa tur parāda tam līdzīgi, vienkārši kaut kādā randomā, vienkārši kaut kāds joks no tā laika, vai kaut kas, ko mēs, teiksim, savstarpēji zinām, tikai mēs, jā, un tad kaut kādu pasaku, un pēc tam no tā bubuļa, nu labi, un uzjumdīja tas smiekliņš un pazuda visa dusma. Tikai tāpēc, ka šis ir kā tāds, tiešām kā tāds spēka laiks, ko izmantot arī, lai patītu filmu atpakaļ. Un tā kā bildes paskatās, tad ir vispār tāds, ko nopietni, jā, teiksim, tas, ka garāks posms ir bijis ilgstošāks, jā, tad to un šito. Un īstenībā tas arī var būt viena no praksēm, ko bišķi pašķirstīt kaut kādas, nezinu, albums vai telefons, kas kurā brīdī ir bijis, jā. Kaut kāds bildīts, un tas arī kaut kā, reku bija tas, reku bija šis, jā, un tas tā kā atkal tuvina, arī kur ir par ko pārunāt atkal, jā, un kas ir kaut kādā brīdī bija, kas man patika, kas man nepatika, jā. Nu jā, tā kā mīļie, turpinam tālāk, es domāju, un lai skaista saruna. Lai skaista saruna.